Šoruden grāmatu lasītāju ceļi ved uz grāmatnīcām Jānis Roze. Novembrī visām izdevniecības Jānis Roze grāmatām 25% atlaida. Un pirkumam virs 15 eiro dāvana – galda pārliekamais kalendārs. Izmanto iespēju, lai sarūpētu dažādu žanru un noskaņu lasām vielu tumšajiem rudens vakariem, jo šis ir lasīšanas gada laiks. Tiekamies grāmatnīcās Jānis Roze visā Latvijā un interneta veikalā visā pasaulē.